Man nav izvēles. Quand on était enfant, il avait peut-être raison, quand on était enfant. Tad, kad viņi bija kā bērni, varbūt viņiem bija taisnība. Mais une fois qu'il a quitté la maison, Bet tad, kad viņi nevarēja izvēlēties kaut ko citu, bet tad, kad viņi aizgāja prom no savām mājām, il devrait sortir de sa cage. viņiem vajadzēja iziet no tā sava būrīša. Et ce n'est pas si facile de sortir de sa cage. Un tas ir ļoti grūti iziet no sava būrīša. Donc moi j'ai quitté, donc j'ai dit je vais quitter, donc je suis parti en Australie. Es patiešām pametu savu tēvu mājas, savu zemi, aizbraucu uz Et je Austrāliju. dis je commence une vie complètement nouvelle. Es gribu dzīvot pilnīgi jaunu dzīvi, es tev to pateicu. Parce que si j'étais resté en Belgique, Ja es palieku vēl Beļģijā, les gens ont tellement regardent sur toi, kad tas viss skatiens, kas ir vērsts uz mani, et ils ont déjà leurs idées sur toi. un tad viņiem ir vēl visas idejas uz mani, tas plāns, jo cilvēks skatās ar plānu uz mani. Si tu oses changer un peu, Un ja tu mēģini kaut mazliet iedrošinies mainīties, ils vont te dire ce n'est pas toi. tad viņi pateiks, ka tu galīgi, tas neesi tu. C'est pas toi, comment on te connaît, c'est pas toi, c'est pas toi. Bet tas nav tas tu, ko mēs pazīstam, tu kaut kāds tur. Oh, c'est justement moi. Bet tieši es esmu tas īsti. Celui-là qui veut changer, c'est moi. C'est le Tieši vrai. tas cilvēks, kas vēlās mainīties, tas esmu es. Celui qui veut être heureux, qui veut être... Tas dziļākais mans es, kas vēlās būt laimīgs. Alors, celui qui est connecté à son cœur, il s'aime lui-même. Jo tie, kur ir spēj kontaktēties ar savu dziļāko to sirdi, tas ir pašos dziļumus, ja, tie patiešām ir paši sevi. Et c'est moi le plus important. Es esmu pats svarīgākais. Et si je me considère comme le plus important, Un ja es nolēmu būt, kas ir pats svarīgākais, je peux considérer chacun comme plus important. tad arī es varu arī uz citiem pāriem, katru citu cilvēku saņemt kā pašu svarīgāko. Plus que je m'aime moi-même. Jo es vairāk pats sevi respektēju un mīlu. Si je m'aime, si je m'honore, si je fais du bien à moi-même, Ja es pats sev daru labumu, pat man ir tā cieņa pret respekts pret sevi, ja, un tā mīlestība uz sevi, un es jūtu tās savas dziļākās vajadzības, jo vairāk es varu arī pārējos respektēt, mīlēt. sinon je ne peux pas aimer les autres. Un, ja man nav šis, ja man ir tas kontakts ir pārauts ar visdziļāko es arī pārējos nespēju mīlēt. Alors je porte le poids de mon passé. Tad es velku sev līdzi to pagātnes lielo smagumu. Et je vais répéter toujours les mêmes choses, ce que j'ai vécu dans mon enfance. Un tad es arī visu laiku, visas savas dzīves garumā turpinu atkārtot tās pašas smagumus vai tās pašas ievainojumus, ko es esmu saņēmis mājās, dzīvojot ar saviem bērnībā, ar saviem vecākiem. Prenons une personne, par exemple, qui a une vie difficile pendant l'enfance. Piemēram, paņemsim kādu personu, kurai ir ļoti bijusi grūta bērnība. Qui a eu problème avec sa maman, non, surtout avec sa maman et avec son papa. Piemēram, bērnam, kuram ļoti liels problēmas ar savu māti, ja, un visvairāk, ja, un vēl, protams, arī tēvu. Un peu une... Je ne sais pas si tu connais le mot enchevêtrement. Enchevêtrement, tu connais ce mot-là? Enchevêtrement. Enchevêtrement. Ce enchevêtrement... Kāds? Nu, ka ir samučināts tiešām, tas dzīves stāsts ir samučināts. Quand vous avez des câbles, vous prenez plusieurs câbles, alors ils sont pendus et c'est très difficile de libérer les câbles. Tad, ja mēs piemēram kaut kādu teiksim, paņemsim striķu tādu, jā, un tur samučināt, jā, un tad ir šausmīgi grūti, jūs paši zināt kaut ko viņu atmučināt atpakaļ. Nous avons, chacun de nous, cette relation, même avec les meilleurs parents, avec nos parents. Un tas ir tā īra, ka arī mums ir samučinātas attiecības ar tēvu un māti bieži vien. Ģimenē, vecās mammas vispārējā. Si je n'ai pas résolu mon passé avec mes parents, un ja es neesmu atrisinājis savas attiecības ar saviem vecākiem, même si je quitte la maison, pat ja es esmu pametis savu māju, lai dzīvotu savādāk, je dis, ah, c'est fini maintenant. tad es pasaku tā, viss tagad beidzot es esmu brīvs, es atbraucu tev uz Rīgu, sāku dzīvot jaunu dzīvi. Je commence une vie nouvelle, Sāku jaunu je dzīvi. me marie avec cette femme-là, Tagad es apprecos ar šo sievieti, enfants, j'ai mani mon bērni, travail. mans darbs. Il va revivre les mêmes modèles qu'il a vécu à l'enfance, même. Un tādā pašā laikā jūs sāksiet pilnīgi dzīvot ar to pašu modeli, kas jums bija jau iepriekš ar jūsu pašu ģimene.
Et alors il y aura dispute, divorce. Tad būs atkal strīdi, šķiršanās. Et puis il va à nouveau essayer avec une autre relation. Tad, protams, sāks vēl viena sieva sameklēsiet, ja, kad sāks atkal jaunas attiecības ar citu, varbūt būs labāk. Ça va toujours, il peut même se marier 1000 fois, ça va répéter les mêmes Pat ja patterns. pat ja 1000 reizes tu būsi apprecējies ar vēl kaut ko skaistāku un foršāku, atkal būs tieši tās pašas problēmas, ja tas tā pati Il samudžināšanās. va provoquer toujours les mêmes problèmes. Jo būs būtībā viena un tā pati problēma, ja, kur atkal mocīs. Donc il aura créé le stress et la dépression. Tātad atkal būs stress un depresija. Pourquoi? Kāpēc? Parce qu'il est déconnecté de son cœur. Tāpēc, ka ir pilnīgi, mēs esam tā kā atraušies no savas dziļākās sirds. Il est déconnecté de l'amour même. Tātad mēs esam tā kā atraušies no pašas mīlestības. Alors pour que le passé, pour se réconcilier avec son passé, Tātad, bet tādā vietā, lai pilnīgi salaptu, ja, vai varētu teikt, izlīdzinātos ar savu pagātni. il doit tout pardonner. Bet, lai izlīdzinātos ar pagātni, viss jāpiedod. Il doit pardonner la maman, Piedod mātei. tout le mal, toutes les choses dont il est très déçu. Tad arī visas jāpiedod visam mūsu vilšanās, tām sajūtām. Souvent, j'ai rencontré encore une femme en Belgique maintenant. Tagad arī es tikko satiku vienu sievieti Beļģijā. Elle me dit, voilà, ma vie est foutue. Viņa man saka, nu lūk, mana dzīve ir pilnīgi pagalā. Et c'est parce que Bet tas ir tāpēc, mon mari est mort, mans vīrs ir miris, mon fils est suicidé. mans dēls iztaisīja pašnāvību. Et alors, il y a 2 enfants que je vais adopter, ils ne viennent jamais me voir. Un tad man ir 2 mazbērni, kurus es nekad neesmu redzējis. Et j'essaie de lui dire, écoute, tu peux Es commencer viņai, une vie nouvelle, es viņai gribēju teikt, mēģināju teikt, tev jāsāk jauna dzīve. tu es libre. Tu esi brīva tagad. Ah non, non, pourquoi les enfants ne viennent pas me voir, pourquoi ils ne viennent pas me voir, c'est fâche. Un viņa sāka man vispār augstā tonī uz mani runāt, nē, kāpēc viņi mani negrib redzēt, kāpēc mani tur un tādā garā. Ils ont détruit ma vie, mon mari, Viņi, mana dzīve ir pilnīgi beigta, pagalām viss ir beidzies, kā saka. Mais en réalité, c'est ça, ce que nous allons découvrir quand nous mourrons. Quand nous mourrons, Bet realitāte, tas būs tieši tas, ko mēs sastapsimies, tad, kad paši būsim nomiruši mēs. quand nous mourrons, nous verrons toute la vérité. Jo tad, kad mēs nomirsim, mēs ieraudzīsim savu dzīvi pilnīgā patiesībā. Et on va voir, qu'est-ce qu'on va voir? Nu, ko mēs ieraudzīsim? On voit où nous sommes mentis à nous-mêmes. Mēs ieraudzīsim to, tās lietas, kur mēs paši sev esam melojuši. On va voir clairement que c'est moi-même qui a créé toute ma misère. Un faktiski mēs ieraudzīsim pilnīgi skaidri to, ka mēs paši sev esam melojuši, ka mēs esam to nožēlojamo dzīvi izveidojuši sev. En réalité, une fois qu'on a quitté les parents, Jo tanī brīdī, kad mēs pametam savus vecākus, on peut commencer une nouvelle vie. mēs varam sākt jaunu dzīvi. On n'est plus lié aux parents. Mēs neesam it kā saistīti ar vecākiem tanī brīdī. Mais le moment où je dis c'est grave à cause d'eux que je vais mal, Bet mēs varam pateikt, jā, viņu dēļ, jā, man ir slikti vai sāp. je ne prends pas mes responsabilités. Bet tanī pašā laikā lielākā daļa no mums nepaņem nekādu atbildību uz sajūtu. Je me laisse dominer par mon enfant blessé. Jo ar sevi, jo mēs atļaujam savam bērnam, tātad galvai, ja, visam ievainojumam, dominēt pār sevi. Si on écoute toujours l'enfant blessé en moi, c'est lui qui va me dominer. Tātad, ja es klausos savā ievainotajā bērnā, kas esmu es, visu laiku, ko galva saka, tātad uz mani, ja, tad es atļauju diriģēt viņam. Qu'est-ce qu'il faut faire? Un ko vajag darīt? Il faut écouter cet enfant blessé. Vajag ieklausīties šajā ievainotajā bērnā, kas ir mūsos. L'aimer, Iemācīties viņu iemīlēt. il a besoin d'amour cet enfant. Jo faktiski šim bērnam trūkst mīlestības. Mon enfant, c'est moi. Tas ir mans es, kā bērns, ja, kas ir bijis maziņš, neesmu saņēmis kaut ko. Et ce petit enfant, vous voyez, alors, dire comme ça.
c'est un peu un nouveau enseignement que je donne là, mais on comprend mieux l'ancien enseignement que je vais répéter. Jā, nu šī ir bišķīt jauna, to, ko es pa nakti saņēmu, jā, bet būtībā tas ļoti labi saskan ar to, ko vakar es stāstīju tās 3 lekcijas. Nous avons 4 corps. Tātad mums ir 4 ķermeni. Voilà. Cits ir? Oui, mais c'est trop petit, on ne sait pas lire. C'est trop petit de loin, ça ne pas lire. Oh. Viņš saka, ka viņš grib uzrakstīt vēlreiz. C'est trop petit. Ka mazi burtiņi bija. Donc voilà, je vais faire vite parce que sinon... Tad ātrāk, mēs ātrāk vienkārši. Donc il y a... Carmen, c'est ça? Jā, liesa. Liesa. Tātad ir... Liesa. Ah, voilà. Voilà, liesa. Ir fiziskā miesa mūsu. Donc, il y a la raison, disons la tête, la Prāta ķermenis. Prāta. Tad es domāju, prāts, jā. Pēc tam emocionālais ķermenis ir... Oui, et c'est émotionnel. Comment émotionnel? Emo. C'est comme ça? Oui, émotionnel. C'est émotionnel. Deuxième. Ah, oui, émotionnel. Ah, oui. Mentālais ķermenis, tas ir Ah oui, j'ai fait l'erreur. Excusez-moi. Donc. Oui, non. Mais c'est petit, hein? Ļoti maziņiem burtiņiem, bet varbūt, ka jūs tomēr Ça va redzēt. pas Bet tur jau no pēdējās... Ouais, il y a la Tāda fiziskā miesa, ja miesa, emocionālais ķermenis, psihika ir dvēsele, mentālais ķermenis, prāts vai atmiņa, un garīgais ķermenis vai sirds gars, jā, tas ir par to punktu, ko viņš runāja. Et moi je parlais, aujourd'hui je parlais Šodien es runāju par to ceturto, tātad par sirds garu donc nous sommes vai garīgo ķermeni. déconnectés. Un mēs esam no tā atraujušies. Voilà. Et si on est déconnecté de ça, Ja mēs esam atraujušies no tā, alors vous avez tous les problèmes. tad visiem mums ir problēmas. Parce que quand on n'écoute pas son cœur, Ja mēs neklausāmies savā dziļākajā sirdī, on est des traîtres. un, Nous sommes alors des traîtres. Comme Judas. Judas c'est un traître. tad mēs esam tā kā nodevuši paši sevi. C'est ça notre péché. Esam nodevēji attiecībā pret sevi. L'amour. Tad mēs esam nodevuši, tātad mīlestību nodevuši. On écoute autre chose. Donc, tout notre corps, s'il est physique, émotionnel ou mental, Tad pārējā ķermeņa daļa, kas mums ir tāda fiziskā, emocionālā un mentālā, a des messages pour nous. mums dod tā kā ziņu mūsu ķermenim. Mais il faut les entendre, les signaux. Bet vajag saprast to signālu. Voilà. Hein, des choses. Alors, je vais un peu plus loin pour comprendre mieux. Es gribu pateikt tālāk, lai labāk to saprastu. Si par exemple, si j'entends en moi Ja es dziļi sevī dzirdu la vérité, patiesību, mon cœur ici reconnaît tout de suite la vérité. tad mana dziļākā sirds uzreiz to patiesību tā kā sadzirdēs un uzreiz piekritīs. Parce que tout commence par les pensées. Jūs šita te nav saule. Maintenant, je viens à une chose importante, ce que je vais dire, attention. Tagad es gribu pateikt kaut ko ļoti svarīgu, uzmanīgi klausoties. Mieux pratiquement. C'est-à-dire, allez, j'ai au moins des pensées, hein, chacun a des pensées. Jā, nu, man ir domas, piemēram, es domāju. Si vous pensez à des pensées en vous, Nu, jūs pirms sevi domājat. quel sentiment provoque-t-il? Ko manas emocijas tiešām manī tā kā provocē. Donc les pensées qui viennent du cœur, les pensées qui viennent simplement de l'enfant blessé. Tātad, vai viņas nāk, teiksim, tās emocijas nāk no šī dziļākā avota, ja, tas ir no mūsu dziļākās sirds, vai viņas nāk no prāta. Il faut faire attention. Tās domas, kā saka, prāta. Si vous dites de très belles paroles, Piemēram, ja jūs pasakat kādus ļoti skaistus vārdus, ou vous entendez quelque chose de très beau, jūs, dzirdat kaut ko ļoti skaistu, de très vrai, tiešām ļoti patiesu. comment est-ce que vous sentez? Kā jūs jūtaties? Bien.
Nu, labi. Très bien. Vienmēr ļoti labi. Si on est connecté avec son cœur, Tad mēs it kā esam tādā brīdī savienojušies ar savu dziļāko sirdi, nous reconnaissons une vérité pleine d'amour, un mēs uztveram to mīlestības patiesību ar tādu pozitīvu. Quelles sont les paroles, quelles sont les pensées qui me donnent des beaux sentiments? Un tad uzreiz mēs varam analizēt, kādas ir tie vārdi vai tās emocijas vai tās domas, kas mūsos rada šo labsajūtu. Tous les pensées, les paroles qui provoquent des bons sentiments sont vrais. Tātad visas domas, visi vārdi, kas mūsos rada labsajūtu, ir tātad nāk no dziļākās sirds. Kontakta ar dziļāko sirdi. C'est comme un beau fleuve qui coule en nous. Tas ir tā kā tā labā strauma, tīrā strauma, kas mūsos tā kā skalo, tas ir tek. Ça crée des belles émotions. Un tas, šīs labās domas vai vārdi, viņas tātad rada labas emocijas. Et mon corps aussi, parce que le corps, c'est pas l'émotion, le corps aussi sent. Il y a les sensations du corps. Un arī mans ķermenis to izjūt, šo labsajūtu, izjūt arī mans ķermenis, fiziskais ķermenis. Si le cœur commence à danser, Ja patiesi dziļākā mana sirds sāk dejot, mes émotions aussi, manas emocijas, tout le monde est content, tout le monde est très content. tad visa mana būtība ir apmierināta. Et je dis, comme l'enfant dont parle Jésus. Un es patiešām kļūstu par Dieva bērnu, Parce que par to bērnu, par ko Jēzus runā. Jésus était la seule personne, je dirais, pas dire normale, mais le seule personne épanouie. Varētu teikt, ka, piemēram, Jēzus bija vienīgā persona, kas bija pilnīgi uzplaukusi tādā plaukumā. Il n'était pas blessé de son enfance. Jo Jēzus nebija ievainots savā bērnībā. Et ni Marie. Un arī Marija nē. Parce que la chance de maman n'était pas blessée. Jo viņiem bija tiešām veiksme, tā nevar teikt, tā laime būt neievainotiem. Il est né d'une femme qui n'était pas blessée. Jo Jēzus piedzima no sievietes, kura nebija ievainota. C'est ça la foi catholique. C'est pour ça l'Immaculée Conception, c'est une chose tellement importante pour les catholiques. Tāpēc arī tieši katoļu mācībā, kad mēs sakam bezvainīgā ieņemšana par Mariju, kura tātad nebija grēka, nepazina grēku, tātad arī nebija ievainota, ja, tas ir tas svarīgākais katoļu mācībā. Sinon, Jésus aurait toujours eu des combats en lui. Ja tā nebūtu, ja, tad arī Jēzum būtu visu laiku jāizcīna šīs iekšējās cīņas pašam ar sevi. Donc Jésus et Marie, puisqu'ils étaient sans péché, ils ont connu un bonheur profond. Un tā kā Jēzus un Marijai nepazina grēku, tad viņi tiešām izdzīvoja savu dzīvi tādā pilnīgā uzplaukumā. Ils s'aimaient eux-mêmes parfaitement. Tātad viņi sevi mīlēja katrs pilnīgi un galīgi. Parce qu'ils étaient connectés Jo au Père. viņi bija dziļākā savā sirdī visu laiku vienoti, pilnīgā vienotībā ar savu debesu tēvu. Abu. Ils recevaient tout le temps, parce que c'est la base, ils étaient connectés à l'amour éternel tout le temps. Tātad viņi bija visu laiku bez pārtraukumu. Vai aiztaisīt varbūt kaut ko te? Viņi bija visu laiku bez pārtraukumu savienot ar debesu tēvu. Je ne sais pas, il n'y a pas de... Tad jāpārsēžās, jo šeit Evija, šita te nav. Redzi, šeit priekšā ir brīvs dēļas un nav savas. Maintenant, il y a des pensées négatives. Un tad tagad ir negatīvās tās domas. Et ces pensées négatives viennent de l'enfance. Un šīs negatīvās domas nāk no bērnības. Les premiers mois, les 9 mois dans le ventre de la mère. Tās ir pirmkārt jau pirmos 9 mēnešos, kad mēs esam savas mātes miesās. Tous les voix négatives qu'ils ont entendues. Visas tās negatīvās domas vai vārdus, jā, kas visapkārt mātei ir un ko viņa pati arī domā. Où les parents ne reflétaient pas l'image de Dieu. Jo vecāki nav pilnīgi līdzīgi pēc Dieva tēla līdzības. Si le père dit, moi j'ai vécu quand j'étais petit. Piemēram, tā kā mans tēvs, kad es biju pavisam mazs. Si tu n'es pas gentil. Mans tēvs teica tā, ja tu nebūsi pietiekoši labs, tad tu nokļūsi ellē. Viņš man tā baidīja. J'étais battu, mais j'étais battu. Un tad viņš mani
moi, je me disais, tiens, s'il me bat, ça veut dire que je dois être mauvais. Un tad es savā, protams, bērnu prātā sapratu, ja jau viņš mani sita tik bieži, tad es esmu slikts. Ce qui est faux. Kas nav Je patiesība. n'étais pas mauvais. Es nebiju slikts. C'est mon père qui faisait une erreur. Tad mans tēvs vienkārši darīja kļūdas. Il n'aurait pas dû faire comme ça. Il ne reflétait pas Dieu le Père, pas du tout. Viņš tātad nebija līdzīgs Dievam tēvam. Hein, quand un jour il est venu avec une hache pour presque me tuer. Hein? Ka vienreiz viņš man ar nāzi gāja virsū, gandrīz mani nogalināja. C'est resté, l'image est restée dans ma tête. Un tas tiešām palicies manā atmiņā ļoti spilgti. Voilà. Donc là, il n'était pas mon père à ce moment-là. Un šī brīdī, tad, kad viņš nāca ar nāzi, viņš nebija mans tēvs. Parce qu'il ne reflétait plus Dieu le Père. Viņš pilnīgi nebija līdzīgs debesu tēvam. Dieu le Père réagit autrement. Dievs tēvs savādāk būtu reaģējis uz visu. Dieu le Père il ne punit pas. Dievs tēvs nevienu nesoda. Tandis moi, j'apprenais par les grands qu'il faut punir. Bet tādā pašā laikā es iemācījos no saviem vecākiem, ja, ka ir sots par visu. Donc tu dois mériter l'amour. Un ka tev ir jānopelna sava mīlestība, lai viņi sāktu mīlēt Et tevi. la maladie fondamentale du dépressif. Un tas tiešām ievelk pilnīgā, kā saka, depresijā un slimībā būtībā mani. On ne doit pas mériter l'amour. Jo mums nav jānopelna kāda mīlestība. Je ne dois pas lutter pour être reconnu par Dieu. Jo man nav jācīnās, lai es būtu labs un Dievs mani tagad pieņemtu. Je ne dois pas dépenser des énergies immenses pour plaire à Dieu. Jo mums nav jāpielieto nenormāla enerģija, lai tikai Dievam izpatiktu. Je ne dois pas faire des immenses efforts pour être reconnu et aimé par Dieu. Man nav jāpiepūlās tik nenormāli, ja, lai tikai Dievam patiktos un lai viņš teiktu, nu tā, tagad tu esi pietiekoši labs, lai es tevi iemīlētu. Je ne dois pas essayer d'être un bon chrétien. Un man arī nav jātēlo, ja, vai jābūt baigi labam kristietim. C'est complètement faux. Tas ir patiešām ļoti nepareizi. Beaucoup de prêtres pensent encore comme ça. Un daudzi priesteri vēl joprojām cīnās, piepūlās, lai būtu ļoti labi. Même dans les séminaires, on enseigne encore des choses. Un vēl patreiz, vēl pat seminārā vēl māca to perfekcionismu, cik labi tie tikumi pašam jāizkopja. Être chrétien, ça ne veut pas dire faire un effort d'être bon chrétien. Ce n'est pas ça. Nav tā, ka, piemēram, būtu labs kristietis, ka tev ārkārtīgi jānopūlās kļūt labam. Nous sommes incapables Tas nav iespējams. de faire ce que Dieu demande par nous-mêmes. Tas nav iespējams. Mēs esam nespējīgi tātad darīt to, ko Dievs no mums prasa. Mēs nevaram ar saviem spēkiem to panākumus veikt, izdarīt sevī. Il n'y a que Dieu qui peut le faire. Tikai Dievs manī var to veikt pats. Et c'est lui qui l'a promis. Un viņš arī to mums ir apsolījis. Tout ce que Dieu demande, il le donne. Jo visu to, ko viņš ir pateicis un prasa no mums, viņš arī to mums dod. S'il me demande quelque chose d'impossible, Ja Dievs prasa no manis kaut ko neiespējamu, et tout ce qu'il demande est impossible. un faktiski viss, ko Dievs no mums prasa, ir neiespējams priekš cilvēka. Si on devrait le faire par nos propres efforts. Un ja mēs tagad paši saviem spēkiem mēģinām to sasniegt, Et voilà le drame. tad būs drāma. Soit les parents, ou les prêtres, ou les professeurs disent fais des efforts, sois un bon. Bet mēs esam tā audzināti gan no saviem vecākiem, gan skolotājiem, gan no priesteriem. Piepūlies, dari taču kaut ko, lai Il faut faire plus, c'est pas jamais vēl assez. mazliet vairāk vajag Tu dois sacrifier. Tev vajag upurēties. Le chrétien n'est pas une victime. Bet kristieši nav upuri jēri. Il y a seulement une victime, c'est Jésus. Tas ir vienīgais upuri jērs, tas ir Ça Jēzus. suffit. Tam pietiekās. Nous ne devons pas jouer la victime. Mums nav jātēlo upuru personas. Jésus n'était pas une victime. Quand il parlait avec des gens, il ne se comportait pas du tout comme une victime. Tad, kad Jēzus runāja ar citiem cilvēkiem, viņš nebija tā kā kāds upuris. C'est un homme Ar upuru tādu mentalitāti. il rayonnait de bonheur. No viņas staroja tiešām laime un tāda labsajūta un prieks. Tout le monde se sentait bien avec lui. Visi, kas bija viņa tūmā, visi gribēja ap viņu grozīties, jo visi jutās arī labi. Sauf Izņemot les gens normaux. normālie cilvēki. Les bons juifs, les bons chrétiens.
piemēram, tie labie jūdi, ja tur farizēji, ja, vai saducēji, nu, viņi, vai tie, kuri jau bija mācījušies, kas visu darīja, nu, tie nepārāk labi jutās Jēzus tuvumā. Sauf ceux qui se comportaient apparemment bien. Tikai tie, kuri, kā saka, darīja labu un sevi arī nesakā labus cilvēkus. Tie bija faktiski tie, kas izlikās. Et Jésus, Dieu voit leur péché. Un Jēzus uzreiz redzēja šo izlikšanos, divkāršo personu. Tous les grands pécheurs qui venaient se sentaient bien avec Jésus, tous les grands pécheurs. Un tad pašā laikā visi tie ļoti grēcīgie cilvēki, grēcinieki, kas nāca Dieva tuvumā, viņi jutās labi ar Jēzu. Sauf ceux qui se justifiaient eux-mêmes. Tikai tie slikti jutās, kuri paši sevi, saka, kritizēja un arī vēl citus kritizēja. Un chrétien qui critique tout le temps, qui se plaint tout le temps, Tātad viens kristietis, kurš kritizē pats sevi, citus cilvēkus un visu laiku žēlojās, il n'est pas connecté à son cœur. faktiski tāds kristietis nav savienojies ar savu dziļāko sirdi. Viņš nepazīst savu dziļāko sirdi. Les grands pécheurs, Un lielie grēcinieki, ils reconnaissaient en Jésus viņi ce cœur, cet amour. Viņi atpazina Jēzu uzreiz šo mīlestību, beznosacījumu mīlestību, kas bija Jēzu. Ils ne se sentaient pas jugés par lui, pas du tout. Viņi nejūta, ka Jēzus viņus kaut kādā veidā tur nosodītu. Nous savons que les bons, dans notre société, dans notre église, dans notre société, les bons attirent les bons et les mauvais attirent les mauvais. Bet mūsu baznīcās mēs esam mācīti, ka labais pievelk labo un sliktais pievelk slikto. Jésus attirait les mauvais. Bet Jēzus pievelka slikto. C'était les mauvais qui allaient chez lui. Tad visi tie sliktie gāja pie viņa. Parce qu'ils se sentaient bien avec lui. Jo viņi jutās labi viņa tuvumā. Pardonné. Viņi bija piedoti. Voilà. Et Jésus est venu révéler le vrai visage de chacun. Un Jēzus tā kā atklāja katru cilvēku, kas viņam tuvojās, patieso seju. Alors, donc si je vous pose des questions, pensez un peu, si vous passez une journée, qu'est-ce que vous avez pensé il y a une heure? Qu'est-ce que vous avez pensé il y a une heure? Si je vous pose la question, qu'est-ce que vous avez pensé il y a une heure? Es gribētu uzdot jautājumu, ja jūs arī padomātu, piemēram, ko jūs domājat, ja, pirms stundas? Et comment est-ce que vous sentiez avec ces pensées? Kā varētu sacīt, tā ilgstoši domājat, ja? Un kā jūs jutāties? Et comment est-ce que votre corps se sent? Un kā jutās jūsu, pēc šīs domāšanas, ko jūs veicāt tātad pirms stundas, ja? Un kā jūsu ķermenis jūtās, kā jūsu emocijas jūtās uz to visu? Quelles sont les paroles qui créent en moi les mauvaises émotions? Quelles sont les paroles qui créent les bonnes émotions chez moi? Tātad, kādas domas tātad manī rada tās sliktās emocijas un kādas domas rada manī labās emocijas? Si j'ai des pensées en moi Ja manī ir, ja es domāju negatīvas domas, ce sont des paroles qui ne sont pas vraies. Tātad, ja es domāju, ka negatīvas domas, tātad tie vārdi ir kaut kas nepatiess. Ce n'est pas vrai. Tie nav patiesi. Tas nav kaut kas taisnīgs. Parce que mon corps, les quatre corps là, me renvoient des signaux. Jo šie visi 4 ķermeņi, par ko mēs runājam, viņi signalizē par to. Ils protestent. Viņi protestē. Parce qu'on sème ce qu'on sème ce qu'on moissonne. On moissonne ce qu'on sème, voilà. On moissonne ce qu'on sème. Tātad, On moissonne. Tad izaug tas, ko mēs esam sējuši. Izaug tas, ko esam paši sējuši. Si je sème en moi des pensées négatives, ja es sēju sevī negatīvas domas, la vie répond. Tad dzīve atbild ar to. Voilà. Moi, la vie, je serai ce que toi tu as sémé. Un dzīve saka, tātad es tagad izaudzināšu to, ko tu pats esi iesējis. Et puis tu vas dire à la vie. Un tad mēs varēsim beigās teikt, dzīve ir slikta. Et c'est moi-même qui ai sémé les Es esmu pensées. pats tos negatīvās domas sējis tajā dzīvē. Parce que les paroles les plus puissantes, vous savez d'où elles viennent? Jo visspēcīgākie vārdi, jūs zināt, no kurienes nāk visspēcīgākie vārdi? Je l'ai déjà dit hier.